ir tāda programma, tava klase. Nu, pavasarī par to tika runāts, nauda tika izdalīta, nes kāpēc šis viss parādās privātās televīzijās un nevis valsts televīzijā. Ļoti grūti saprast, bet es paskatījos dažas stundas. Ja jau iegulda valsts nauda, tad tomēr vajag izvēlēties pašus labākos. Es tur neredzu pašus labākos, bet mums viņi ir. Bērns ir jāieinteresē, un kur nu vēl šādā laikā kā tagad? Tātad kārtīgi projektiņi, kur naldiņu bīdīt tiek savējiem? Nu kā parasti. Nu jau gan mums šīs schēmas visas ir skaidrs. Jā, neko vairs nevar noslēpt. Un ticiet man, tautai rozā brīlis ir nost. Ko jūs varējāt muļķot, politiķi, oligarhi? Tā bija vecā paudze, lai viņiem viegli smilts. Viņi jau ir prom un iet prom. Pārējie nav tik naivi. Nevis solījumi būs vajadzīgi, bet rīcība. Un būs tādi, kas pratīs rīkoties. Jo paldies Dievam, mums ir gan inteliģenti, gan izglītoti, gan godīgi cilvēki. Un šiem cilvēkiem visiem ir jāpienojās zem viena karoga, un nevis katrs savā peļķītē, un tad un katrs vilks uz savu galvu. Jo tā partijas sistēma jau ir tāda, ka tie, kas ir pie teikšanas, es runāju par naudas devējiem, vienmēr sūt visās partijās, kur top savējos, kur gremdē no iekšpuses. Tā tika nogremdēta arī reforma partija. Un visiem sūta. Es zinu, par ko es runāju. Nu tad neesiet naivi. Mēs vairs neticēsim un neuzticēsim tiem, kas ir sēdējuši saimā un neko nav darījuši. Un ir sevišķi jau šobrīd, pametot vienu partiju, veidojot otru, pietiek. Un nevajag kritizēt, lūdzu, nāciet ar svaigām domām, ar plāniem, ar sapņiem. Nu, es savu sapni nekad neesmu slēpusi. Vēlos, lai es pati dzīvot, jūs pēcnācēji brīvā un neatkarīgā valstī, kur no rīta tu atmosties ar prieku uz darbu, un tu saņem tik daudz, lai var samaksāt rēķinus. Nu tā ir tā minimālā programma, bet, mīļie draugi, tikai minimālo varēs izpildīt. Nekāda solījuma pa gaisu te nebūs. Jūs taču redzat, kas notiek pasaulē. Ar šo ātrāk un vairāk un augšupēju, nu nebūs. Nu ir aiziets tik tālu, kad atkritumu saražot vairāk nekā jēdzīga prece, bet es gribu skapi, kas kalpo manai dzimtai vēl 200 un 300 gadu. Un paldies Dievam, tāda skapi ir, kas ir radīta 200 un 300 gadus atpakaļ. Es gribu galdu, kam kājas nekrīt laukā, un kur var sēdēt visi manas ģimenes piederīgie un mani draugi, bet šodien tādu galdu veikalā nenopirkt. Ja nu vienīgi lietotās mēvelēs, tur vēl var dabūt. Bet tas jau ir no Zviedrijas, Holandas, Vācijas sen atpakaļ ražots mēbeles. Šodien IKEA, no tas apmēram tā kā Optima, nekādas atšķirības. Es gribu arī jebkur, es gribu pannu, kas kalpo ilgi. Tātad vara. Nu varbūt es krāšu naudu, lai es to pannu var nopirkt. Un ja krāja, tad jāatsakās no visiem niekiem nevajadzīgām lietām, un tad jau var. Bet arī ēdiens ir veselīgāks. Man skaist var notīrīt, pakarināt, plauktā. Nevis kā šīs gadu neiztur. Un vienalga, lētas vai dārgs. Nekādas starpības. Cik nu mēs uzķeramies uz tām reklāmēm? Bet nu jau vairs mēs neuzķeram. Mācību mēs esam dabūjuši. Skopa izmaksā divreiz, tā arī ir laba mācība. Un man vienmēr patīcis tas vāciešu teicējums. Es neesmu tik bagāta, lai pirktu lētas un draņķīgas lietas.
labāk retāk, bet labāk. Un tad tas paliek nākošām paudzēm. Tad jau ir tas mantojums. Man ir čuguma katls, nu jau nu gan ir dibens cauris, bet tas vēl ir no Latvijas laikiem. Un cik tur nav cūku rāceņīšu vārīti? Nu labi, nopirk Krievijā ražot. Vārīsim rāceņīšus vēl joprojām. Vai ne? Un vasarā to var darīt laukā. Ekonomija nepajoka. Un garš arī brīnišķīgi. Mums nevajag cepešus katru dienu. Varbūt tais svētkos pilnīgi pietiktu. Jo mēs redzam, ka tie, kas ēd tik daudz gaļu, daudz, drusciņi jau var, bet daudz, tie ir tie, kas paliek Covid gultās un neceļā. Veciem cilvēkiem. Nu, medicīna strādājas uz to, lai varētu lielīties, un mediķi ļoti daudz ir uzņēmušies dievu lomu. To gan nevajag. Ne cilvēkam lemt. Ir vārds liktenis. Bet par ko nu ir jārūpējās, tad tie ir bērni. Un arī to bērnu vecāki, kur neprot būt vecāki, kuriem nekas nav ienācīts. Pat nemīlēt bērnu, jo paši to mīlestību nav saņēmuši. It kā dzīvojot pilnā ģimene. Kāda mīlestība, ja tēvs ir dzērājis? Nekādas. Tad padomāsim, kas mums ir vissvarīgākais. Ka mēs varam arī tam bērnam, kurš ir ļoti nelaimīgs, nogaldīt galviņu, lai iedot zupšķīju. Jo bērni jau nepie kā nav vainīgi. Bērni ir nevainīgi. Pēc tam tikai samācās gan melot, gan krāpties, gan zakt. Bet to viņi mācās no pieaugušiem. Kādu no acu priekšā ir. Tāpēc es novēlu jums atbrīvoties no lepnības, augstprātības un melošanas arī. Un pirmām kārtām esiet godīgi pret sevi. Nu, kā jau es sanesteikus, tik briesmīgi labs jau neviens no mums nemaz nav. Tātad esiet godīgi, un lai jums veicas šai smagajā darbā. Atā!